jā! Šodienas dzimšanas dienas apsveikums izskan tādam ļoti niknam Latvijas populāram Džekam. Tiešām tas ir tāds, viens no niknākajiem Latvijas šoumeņiem, reperiem, producentiem. Atklāšu noslēpumu. Šodien palika 33 gadi Jānim Krīvēnam. Pazīstamam arī ar pseidonīmu Krīvenči. Jāni, Krīvenči, apsveicu tevi! Nikni! Tavā jubilejā! Un tavi satīna draugi pievienojas sveicieniem! Un lai tavs svētku galds ir tikpat garšīgs kā visas Pipars LV receptes. Ko, lai tavos svētkos ir labākie dzērieni, ēdieni, labākās meitenes, labākie draugi? Un, protams, ja tev ir otra puse, tad lai tava otrā pusīte šajā dienā tev ir klāt un dod tev laimi sirdī. Bet, ja tev ir daudz tādas otras pusītes, kas to zina, vai ne? Tad lai ir visas tavas otras pusītes un visas tavas labākās meitenes šajā dienā tev klāt un sniedz tev augstpilnāko baudu un tu vienkārši aizlido ekstāzē. Protams, draugi par tevi saka, tu esi vienkārši azartiskas bembists. Azarts un bembists vienmēr ir tas labākais un rulēs. Es Jāni pazīstu arī personiski, ko es varētu teikt trīs vārdos. Jānis ir vienkārši, bet arī pašā laikā ļoti tāds stilīgs un krudžģeks, un kā jau es arī minēju, talentīgs uz visām šo biznesa lietām, vai ne? Tā kā, mums bija sanācis ar Jāni arī kopā filmēt videoklipu. Atceries, kā toreiz ar Singapūras satīnu devām iekšās, vai ne? Boksa ringā. Un ar visu spērienu, vai ne? Jā, tas bija labais laiks. Un es domāju, ka tu arī atbrauksi kādreiz šeit pie manis uz Malagu, uz Loju pie manis, uz privātu māju, vai ne? Kur mēs, redz, cik šeit ir skaisti un nikni, vai ne? Kur mēs nofilmēsim kādu niknu videoklipu ar tevi un ar Singapūras satīna puišiem Spānijā kopā. Un visa Latvija piebiedrojas sveicieniem kopā ar mani. Sumināts! Ai pīlā džoga, rūkti saldā, kādēļ tu palīki? Viena pati ziema salā pamestā, aizmirstā,